Un lai arī Latvijā, tāpat kā citur Eiropā, jau vakar pieminētas otrā pasaules kara beigas, ko atzīmē 8. maijā, mūsu valstī 9. maijs ilgstoši bijis datums, kas šķeļ Latvijas sabiedrību. To atgādina valsts policija, norādot, ka pastāv paaugstināti konfrontācijas riski starp sabiedrības grupām, kas pārstāv atšķirīgus uzskatus. Dienas rīcība fiksējot jebkādas nelikumības būšot strikta, bet par kādiem riskiem lielākoties ir runa. Un cik plaši tiesību sargājošu iestāžu resursi arī šogad būs jāatvēl 9. maija iespējamo provokāciju uzraudzīšanai, to pārunāsim ar valsts policijas priekšnieku Armandu Ruku. Labrīt. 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 Iekšlietu ministrs vakar publiski sacīja, ka pat laba nesot tādas informācijas par iespējamām organizētām provokācijām vai nelikumīgi organizētu masveidu pulcēšanos. Var teikt, ka tā ir laba zīme jūsu vērtējumā, vai tomēr tās individuālās iespējamās provokācijas varbūt ir grūtāk izķeramas nekā organizētas, ja par tām būtu informācija? Jā, protams, kad neviens likuma pārkāpējs, tā skaitā noziedznieks, nevēlas tikt pieķerts līdz ar to, šīs te iespējamās potenciālās izpausmes var tikt slēptas, bet tik tiešām, kā ir vakardien jau arī pieminēts, šobrīd nav sabiedrībai, ko tādu paziņot izteikt ārkārtē vai tādu, kas satrauktu mūs visus vairāk kā citkārt. Vienlaikus jāuzsver, ka tomēr dzīvojam absolūti nevienkāršā laikā. Šis datums 9. maijs vienmēr ir ieskicējies ar tādu zinām saspringumu un tiešām sabiedrības šķelšanos, bet šobrīd arī varu pateikt, ka pagājušā diennakts ir pagājusi salīdzinoši mierīgi. Un kā novērojama prokremliskā sabiedrības, tā teikt, pārstāvju kustība izpausme šajā laikā, vai iespējams, ka tomēr tiek rīkot kāda nelikumīga pulcēšanās? Šobrīd nulle, kā saņēma pēdējās ziņas, kā jau minēja pa diennakti, viss ir salīdzinoši mierīgi. Nav nekas tāds izceļams, kas būtu savādāk kā citas dienas, es pat teiktu, salīdzinoši tiešām mierīgi. Bet vienlaikus policijas resursi ir koncentrēti, esam paaugstinātā rēģēšanas gatavībā, arī attiecīgajās vietās, kur pastāv paaugstināti kaut kādu drošības riski, un tur mēs esam lielākā skaitā kā ikdienas, plānojam savus pasākumus, un protams, kopā ar sadarbības partneriem, pašvaldību policijām, ar valsts drošības dienas, darām savu darbu šodien. Šī diennakts esat bijusi mierīga, bet kā līdz šim, vai ir bijis kāda fiksēta pārkāpuma? Par to jau vairāk vai mazāk mēs sabiedrību ikdienā informējam, kuri kaut kādas izmeklēšanas ilgstošākas. Tātad jādod laiks, kad mēs izdarām savu darbu un kad jau ar sabiedrību painformēt, tad mēs noteikti to izdarām. Protams, ka ir bijuši sāsinājumi lielāki, tas pats okupācijas muzejā pastrādātais noziegums, kas tika atklāts, un arī citas kaut kādas noziedzīgas aktivitātes, par ko mēs sabiedrību ikdienā informējam. Bet tas fons, kā jūs to teikt, ir tiešām tā objektīva vairāk miera sabiedrībā, mazāk šķeltniecības vai ir likuma bardzība attiecīgi piemērojamies sodi par noteiktu pulcēšanos vai par noteiktiem pārkāpumiem tie, kas attur vai tās Krievijas agresijas turpināšanās rada tādu atgriešanos pie saprāta. Kā jūs to skaidrojat, ka šogad mēs jūtam mazāk, es ceru, arī varam un varēsim runāt par dažādu provokāciju rīkošanu? Jā, jūs jau ļoti pareizi tā ieskicējāt. Būtībā es domāju gan, jo tas ir gan šīs atbildības, par ko tiek saukti cilvēki pēc pastrādātajiem likuma pārkāpumiem, attiecīgi pat brīvības atņemšanas sodu un tam līdzīgi. Tāpat arī tomēr jau vairāk kā divus gadus karš plosās Ukrainā, Krievija tev turpina īstenot. Es nezinu, cik jābūt ir prātam, vai neprātam, lai to varētu tolerēt, atbalstīt un tā tālāk. Līdz ar to arī šajā laikā, es domāju, tie, kas kādreiz aktīvi atzīmēja, slavināja, viena daļa arī tomēr ir pārskatījusi savas vērtības un attieksmes. Protams, ir daļa, kas turpina izpausties, slēpti kaut kur mēģina kādu aizlikto simboliku uzzīmēt, tādā veidā paužot savu atbalstu, tāpat internetu vidē, sociālajos tīklos izpaužās, bet tas ir arī aktīvs policijas darbs, drošības iestāžu darbs, kas rezultējas ar aizturētām personām, kuras tiek saukts pie atbildības. Ar to es arī domāju rēķinās, un nekādas te atlaides nebūs, un šeit ir ļoti stingra pieeja. Kā es saku,
Un es tā uzskatu, tiešām zem katra šī te Z-burta uzzīmētā, zem tilta vai citur, nakts aizsagā būtībā slēpjas iekšējais ienaidnieks. Par internetu vidu runājot, kā notiek uzraudzība, tā notiek preventīva vai jau pēc fakta, kad ir bijusi slēpuši? Mēs monitorējam patstāvīgi, ka mums tas jau ir būtībā ikdienas darbs strādāt paaugstinātā tādā riska izvērtējuma apstākļos un arī reaģēšanas apstākļos. Internetu monitorings notiek nepārtraukti. Protams, ir zinām grūtība, dažkārt arī varbūt un arī šis te ieguldīto līdzekļu spēku samērīgums neattaisno to nepieciešamību. Tātad, un tik daudz varbūt to visu apgūt, jo internetu vidi ir tiešām, nu, cilvēks var atrasties jebkur pasaules malā un izdarīt savas kaut kādas tās darbības, bet es atgādinu, ka internetu vidē izdarītais noziegums vai administratīvais pārkāpums ir tikpat sodāms un tikpat arī saucamas personas pie atbildības, ko mēs arī periodiski izdarām sabiedrību informē. Ja, nu, pēdas paliek, vienīgais tā pārliecība ir, ka gan jau, ka tās pēdas tur līdz manīm neatradīts, neizsekos. Es esmu par tālu varbūt aiz dažiem ugunsmūriem un aiz dažiem šifriem. No tā. Arī tā ir dažkārt, bet viennozīmīgi lielai daļai mēs arī tiekam klāt. Un ja viena lieta ir administratīvs pārkāpums, tur arī zināmi likuma ierobežojumi ir par ziņu pieprasīšanu, bet ja tur ir jau saskatāms noziedzīgi nodarījumi, pazīmes tāds kā kara attaisnošana, slavināšana vai citas izpausmes, viltus ziņas kā huligāniska izpausme vai tam līdzīgi, tur jau iedarbinās jau krimināla procesa, operatīvās darbības procesa un tam līdzīgi. Tā. Divos vārdos gribēju prasīt vēl sarunas izskaņā. Ja pirotehnika tiek lietota, kas ir, es saprotu, aizliegt šajā dienā no septiņiem visu dienā, šodien un arī līdz 7 rītā rītdien. Kā rīkoties cilvēkiem? Es zinu, ka daudz ir tie, kurš tracina tā atkal. Šitie te svinētāji šauj, bet nu, tā arī klusē un viss. Ko darīt? Ziņot policijai, filmēt, zvanīt? Noteikti ziņot. Es arī vakardien to pieminēju, ka skaidrs, ka grūti mums ir nu, pārklāt visu, ik pa 100 metriem policistu novietot. Skaidrs, ka tā nebūs, bet jā, varbūt neiejaucoties, lai neizraisītu kaut kādas, teiksim, nu, arī pret cilvēku vērstas darbības konkrēto, bet ja izdodas tiešām iemūžināt šodien, katram kabatā ir video filmēšanas ierīce, mobīlais telefons un tam līdzīgi, tas mums var palīdzēt pēc tam šīs te personas identificēt. Un attiecīgi arī, protams, ziņojot. Mēs arī strādājam, kā minēju, pastiprinātā režīmā. Mums arī bezpilota gaisa kuģa komanda ir vairākās vietās ļoti aktivizēta un ar lieliem resursiem. Respektīvi, mēs arī centīsimies, protams, pārķert un attiecīgi arī personām jārēķinās ar atbildību. No, ieguldot gan tehnoloģiskos, gan cilvēku resursus. Paldies, ka nācā šorīt un lai mierīgi šī diena. Paldies. Paldies.